Es visu laiku domāju, mocījos, salīdzināju un domāju tā, vai tiešām man ir tiesības tā darīt, vai mums bērnities darbiniekiem ir tiesības lēmt, kur bērnam būt, vai ar vecākiem bioloģiskajiem, vai tomēr citā ģimenē, vai kaut vai bērnu namā. Ja? Tiešām tas visu laiku ļoti moka, un no tā nevar, to nevar nolikt malā, to nevar tā darīt, tiešām. Jo gandrīz vai uzņemties dieva lomu, lemt, kur tam bērnam būt. Viena lieta, kad tiešām ir jāglāb bērna dzīvība un drošība, un kad viņš ir pavisam pamests novārtā, un kad jāglāb bērna dzīvība, jā, tur nav divu domu. Bet ir arī gadījumi, kad tu šaubies, tu vērtē riskus, tu vērtē resursus, vai tā ģimene spēs vai nespēs audzināt savu bērnu. Un pat ir tā, ka mēs arī atjaunojām pārtrauktās aizgādības tiesības vecākiem. Un tad arī šaubamies, vai nebūs tā, ka pēc kāda laika mums būs jāpieņem tāds pats lēmums. Un vai tas ir bērni interesēs vēlreiz atdot viņu mājās un vēlreiz ņemt ārā, ja? Tā gadās, un tāpēc arī šis darbs, es uzskatu, ir emocionāli smags, jo tev ir jālem Dieva vietā. Cilvēks, kurš nedzīvo līdzās saviem, teiksim, klientiem, ja tā var teikt, ja, tad viņš nevar šo darbu strādāt. Ja viņš vienaldzīgi var atstāt visu darbā, atnākt mājās un ne par ko nedomāt un naktī nemosties un nerisināt problēmu, tad viņš nevar strādāt šo darbu. Sieviete, kura pavisam nesen atguva trīs bērnus, kuri izņemti no ģimenes bija pirms vairākiem gadiem, viņa pārvarēja savu atkarību, viņa sen uz to gāja, un viņa saka, paldies, ja jūs nesēdētu dzemdību nodaļā pie durvīm, jo tā arī bija. Mēs tiešām ar kolēģi sēdējām dzemdību nodaļā pie durvīm un nelaidām viņu ārā, un uzstādījām ultimātu, vai tu ej uz krīzes centru kopā ar piekto bērniņu, un tad sāc par sevi domāt un par bērnu, vai nu mēs pieņemam vienpersonisko lēmumu, jo četri bērni viņai bija noņemti. Un tā viņa arī atzīst tagad. Ja tas tā nebūtu, tad viņa nebūtu izķiprojusies. Un saka, paldies. Ir tādi bērni un ir tādi jaunieši un cilvēki, kam ir jau savas ģimenes, kas arī, kurus satiekot, es saprotu, jā, bija pareizi. Jā, tādi bērni ir, un viņi ir daudz. Jaunieši māk tagad ļoti veiksmīgi taisīt bērnus, bet viņi neveido ģimeni. Tā ir problēma, kur es saskatu tagad. Viņi nemāk dzīvot kopā, viņi laiž pasaulē bērnus, bet viņi nedomā par to, kā bērnu audzināt, ka bērnam ir vajadzīgs gan mamma, gan tētis. Viņi šķirās, pat neprecēti būdami, viņi šķirās, jā, un tad sāk dalīt to bērnu. Un tad ir vardarbīgas emocionāli gan sievietes pret vīriešiem, gan arī vīrieši pret sievietēm. Un faktiski viņi nemaz nedomā par to, ka viņu starpā ir tā mazā dvēselīte, kur viņi laiduši pasaulē. Tas varbūt ir arī viena no smagākām tādām tēmām vai problēmām, kas mums kā bāriņtiesai ir jāpalīdz risināt.